Sveiki, man sauc Reinis Grūnvalds, šī ir 8. mācību nedēļa 2014. mācību gadā, un šis ir maģistrantūras telekomunikācijas kursa mājasdarbs teletrafika teorijā. Zēma līmeņa tīkla statistika. Tad šis mājasdarbs ir vairāk praktiska veida, un darba uzdevums ir izveidot 10,000 soketu savienojumus starp klientu un serveri un apstrādāt iegūtos datus. Tātad tam mums vajadzēs izveidot divus kodus, serveru un klientu kodus ar Python palīdzību. Tātad vispirms izveidosim serveri, kurš klausītos, un pēc tam mēģināsim pievienoties ar klientu. Tā, lūk, šis kods. Jā, galvenais ir atcerēties, ka ports jāieliek vienādas, host arī, host adresi. Tad palaižam. Servers klausās. Tas ir labi. Un klienta Python kods. Mums praktiskajās nodarbībās nevajag kā klienta kodu arī, bet šeit vajadzēja uzlabot un pilnveidot, jo bija jāieliek iekšā cilpa. Tāpat bija jāizdara tas, ka jāizveido, ka uzreiz iegūtie dati par laiku tiek connection time tiek eksportēts CSV failu. Šajā gadījumā, tāpēc, ka dators tiks ļoti noslogots un tas prasīs ļoti ilgu laiku, 10,000 reizes, paņemsim 5 reizes connections. Palaižam kodu un skatāmies, kas notiek. Redzam, ir iegūti 5 dati. Saglabāt CSV failā. Redzam, arī izveidojas šis CSV fails. 5 vērtībām. Tas tā tam vajadzētu būt. Skatāmies, vai tā ir. Jā, redzam. Bet, lai ietaupītu laiku, mums patiešām prasīja ilgu laiku. Tās 10,000 reizes, tad ir izveidots jau iepriekš veikt šī darbība. Jā, tur vienkārši klienta kodā jānomaina bija cilpai 10,000 reizes, nevis 5. Tātad šeit ir iegūt dati 10,000 reizēm. Datus mēs apstrādāsim ar R palīdzību, R Studio. Nē, Excel nevajadzīgi. Vajag R Studio. Tā. Un šeit izmantosim kodu, kas bija iepriekšējā mājasdarbā teletrafika teorijā, kur mēs mēģinājām un arī izdevās no CSV failu nolasīt un piešķirt datus mainīgajām R programmām. Vai pēc tam varam tālāk jau interpretēt datus, kā vēlamies. Jā, kā redzam, dators tāds, kāds viņš ir. Viss prasa laiku. Mēs tālāk, kad mēs piešķirsim vērtības, jau datus interpretēsim ar histogrammas palīdzību. Jā, tātad šeit ir fails. Un tātad iekšā klients šajā pēc CSV failā. Jā, nekas jauns katrā ziņā. Mēs palaižam.
skatīsies. Nu, neko jāuzliek. Nu, skatīsimies, kas tur Instagram, jo sākumā noteikti, ka arī Instagram būs jāpilnveido tur sākumā. Šis eksperiments jau tik veikts, un tur redzēsim, ka neko tur saprast nevar, ja vienkārši uzrakstīsim. Redzam, ka datus mēs piešķiram mainīgajam D3. Vienkārši uzrakstīsim Instagram D3, un tur saprast neko nevar. Tur bezjēdzīgi pilnīgi. Nu, pirms jāpagaida, vai viņš aizskaits, vai mainīgam tiek piešķirts viss vērtīgi. Kāds no dators ir tādi jāsadzīvo, neko darīt. Jā. Un mums kā teorētiski vajadzētu iegūt šo te normālu sadalījumu šiem te connection times ar soketiem, bet nu skatīsimies, tātad D3 ir piešķirts vērtības, paskatīsimies, kas notiek, ja mēs vienkārši paņemam histogramu. Nu jā, dzēr pilnīgi šādu histogramu mums nedod neko un saprast tur neko nevar, tāpēc uzrakstīsim nedaudz, pilnveidosim šo histogramu, lai varam arī izdarīt kādus secinājumus. Jo, nu, to, ko mēs redzam tagad labajām, tas ir kaut kas līdzīgs histogramai. Jēga no tādas nav pilnīgi nekāda. Tāpēc, jā, mums ir jāpārveido. Un mazākās vērtības tika pārbaudīts iepriekš ar min, max, T3. Tā kā šeit nekas netiks palaists garām. Nekas garām netiks palaists. Ok, vajadzētu kaut kam, nu lūk, šis ir kaut kas labāks, kur arī var kaut ko mēģināt izspriest. Nu, redzam, ka connection time pēc biežuma, ja frequency, atbilst normālu sadalījumam, un principā šī ir hipotēze, kas tiek izvirzīta pēc praktiski datu apstrādes. Un vai tas atbilst teorijai, nu, skatīsimies tālāk, kuras gaitā pagaidām par to spriest ir pāragri, bet nojaušu, ka tā varētu būt, jā. Tas ir ļoti iespējams. Tas ir viss.